Mani aizkustināja līdz šūniņām, lai ko tas arī nozīmētu. Izrāde graiza kā ar nazi, lēnām un pa gabaliņiem. Izcili spēcīgs tēlojums no visiem aktieriem. Tik sajūsmināti bulgāru režisora Aleksandra Morfo iestudējumu, kāds pārlaidās pār Dzeguzes ligzdu, mikroblogošanas vietnē Twitter komentē Dailes teātra skatītāji. Pirmizrādē pabija arī mūsu kolēģe Anete Lesīte. Psihiatriskā klīnika kā apkārtējās vidas spogulis, kad nav īsti skaidrs, vai ārprātīgs esi tu pats vai arī visi citi. Kāds pārlaidās par Dzeguzes ligzdu, indivīda protests pret uzspiesto sistēmu, kas apspiež cilvēku brīvību, līdz samaļ vai arī pavar iespēju izlausties no būra. Problēma šajā te nespējā izlausties ir tā, ka cilvēki vienkārši neapzinās, ka viņi nav brīvi, jo viņi kopš dzimšanas jau tiek audzināti šajā te tajās važās. Viņi ir iekalti un viņi nezin, ka tā, viņi ir pieraduši pie tām važām. Ja kāds no šeit gribētu aizmēt, tad būtu jābūt pilnīgi vidi. Jā, piekrīt, ir super. Amerikāņu rakstnieka Ken Kīzija romāns, kāds pārlaidās par Dzeguzes ligzdu, rakstīts no indiāņu virsaišu skatu punktu un uzreiz pēc publicēšanas 60. Gados kļuvis par bestselleru. Kino vēsturē spilgtu vietu ieņem Miloša Formana filma ar Džeku Nikolsonu galvenajā lomā, bet uz Latvijas teātra skatuvēm šis darbs uzvests tikai vienu reizi. Kopš 80. Gadiem līdz šodien viņš iesniedzis nevienu reizi, un tas man milzīgs pārsteigums bija. Tad, kad Morfos piedāva, bija izskanējis šis nosaukums, bija skaidrs beidzot. Laika mainās, bet cilvēka brīvības cena un vērtība jau nemainās. Tā ir jau cīņa par varu, protams, absolūti izteikti, jā. Bet, es, protams, runāju no savas varonas viedokļa, vai ne? Šī cīņa nebūtu vajadzīga, ja tāds destruktīvs spēks nebūtu ienācis, vai ne, pie mums šeit. Bet varbūt tieši tas bija vajadzīgs. Protips noņemts, bet es pats no Jelgavas, un Jelgavā ļoti slaviem psihiatriskā slimnīca. Viņa arī tādā parciņā atrodas, tāds vecs spīķer mājas, apmēram, ja kaut kas man uztaisīts par tādu spā kurortu. Tas ir tāds mikrosaviedrības modelis, un obligāti jāuztver, ka tie cilvēki ir psihiski slimi, ja? Arī psihiski veseli cilvēki ir ļoti līdzīgās lomās. Ja? Tikai tas fons, kurā tiek spēlēta tā izrāda viņu cilvēku attiecības, sāsim to. Man šķiet, ka tur ir iekodēta šī īstenība, reālā īstenība, kurā mēs dzīvojam. Katra sabiedrība ir vienlīdz traka ar trakonām, ja? Atceroties filmu, ko es ļoti sen redzēju, arī tur bija cīņa par brīvību, par personības cīņa par brīvību, un Mak Mērpijs arī palīdz visiem citiem būt brīviem. Kāpēc jūs visiem nesamierties un dzināmies visi kopā no šajienas, ko? Man liekas, ir tik daudz jautājumu pēc šīs izrādes. Kā dzīvot tad, ja tu esi citādāks? Kā tur bija? Viņš atnāca un viņš teica, es gribu pierādīt, ka mēs esam visi cilvēki. Vide, kurā es nonācu, ko tu tagad darīsi? Vai tu pielāgosies, vai tu pretosies? Pirmizrādi vēroja Anete Lesīte un Dzintars Spriņģis no Latvijas televīzijas.